Re, viss ēters ir te! Šobrīd debesis lielākoties ir apmākušās, un sākumā pirms ielūkosimies kāda gaisa temperatūra, nedaudz paskatīsimies arī, kāda situācija saglabājas uz valsts autoceļiem un vietām, jo sevišķi valsts austrumu daļā braukšanas apstākļi ir apgrūtināti, un redzam, ka ar zilo krāsu tie posmi iekrāsoti, kur autovadītājiem jābūt piesardzīgākiem. Un atgādinājums arī, ka ne tikai autovadītājiem, bet arī kājām gājējiem, jo ietves arī var būt slīdenes. Tagad gan par gaisa temperatūru, kāda saglabājas šobrīd. Siltāks rīts ir piekrastē, kur gaisa temperatūra vietām ap plus 6, plus 7 grādiem, savukārt Kurzemes centrālajā daļā ap 2-3, valsts vidienē plus 1, plus 4, savukārt Austrum Latvijā rīts mazliet vēsāks no plus 1 līdz mīnus 1 grādam. Dienā debesis pārsvarā saglabāsies apmākušās, kādā brīdī gan mazliet uzspīdēs saule, tomēr kopumā mākoņu būs visai daudz. Nedaudz līs valsts austrumos citviet bez nokrišņiem un gaisa temperatūra dienā Kurzemē no 6 līdz 8 grādiem, valsts vidienē plus 6, plus 7, Vidzemē un Latgalē no 3 līdz plus 6 grādiem vietām Vidzemē. Rīgā laiks arī pārsvarā apmācies, šodien gaisa temperatūra paaugstināsies ap plus 6, plus 7 grādiem un dienas laikā galvaspilsētā nokrišņi.